gelukkig. Niet kijk voor hoe. Christine, te raad ze? Nee. Ja, niet meer. Ik kom te lijden. Ah ja, niet meer dat? Ja, zit hem. Doe dit. Dat was jij niet raad, jij dat ook niet meer. Ja, wat wat maar. Yes. Varu atiedot otram jānim. Nu, pa samēnīties, jo viņš vairāk pa beigām. Nevajag? Jo viņš nevarēs atrauties no aira. Labi, jā. Pagaidām. Labi, pēc pāris minūtēm ir. Nu, Mikaš, jā, mēģināsim tev nepazaudēt. Nē, mēs vienkārši gribam to sajūtu, kad... Nē, nē, es domāju, tā ir Estijas krastā atlaižoties no aizes. Un viņa nekam stāstīt fanfaktus. Jā, I'm listening. Es teicu, es domāju, tev uz rāsiet, tev pasāstīt, bet jā, tad kaut mēr fire and damage tam. Tā vienkārši jānospiež visu laiku viņa tā kā jāpējās toču un tad... Vai arī vajag to, kas ir armīņiekiem. Jā. Tā pirmā reize, kad es arī Dzirnezeru mežā. Labi, ne? Jā. Pauzējām! Un mēs šeit tās loņas, kur mēs skatāmies labi. Jā! Pagaidies, atgriezīsim laivu tūlīmes fonu, tad nobildēm mūs. Nu, vai? Varētu šito fonu vēl mums Andrej's taking some photos. If you want to be in the inside of the clothes for her, I suppose, or... In the back of the public. Wow, ļoti. Nē, ļoti puc. At least that's how photos work, I guess. Elsa Elijas. Wow, no krūta. Cover photo. Vēl viens, man jau ir kādas 5000 bildes. Pašai, ja? Vai vispār? Mēs bijām panākt Matīnu un Sandru. Es gribēju smuku kadru nofilmēt. Nekas nesanāk. Jā, vienkārši bija smuks skats. Bet ir vienkārši nobijās un bija roka jāpēroj. Un tagad viss, tagad viss, nu tagad neērē rolas, nevaru nopilnīt sairē. Matīs sairē? Jo neērē. Stabilizācijas nav. Tas vieš jau ir labi skandrs. Tad viņa neskaitās, kad visi ir brauks un kūrnes kūpēc. By the way, one more fun fact. If you look to your right, I think you can see the rich people. Mm. Yeah. Matīs ar Rairu pa priekšu. Šo būs tik laba bilde. Jāzakal zooms. Oh my god, tā kā spoguļa attēls. Iedos reizi. Man kaut kā jūs vajadzētu. Es pēc laika varbūt iedošu kameru, vai tad pie Elijasa jāpiepeld. Viņam arī kamera. Bet Elijas, tad savu draudzi, viņi kā pirātis par viņu. Jau vaktē mūs gaida uzbrukumā. Tā zilā laiva, to vēst ļoti smukis. Vai ne?
Ļoti labi, Kristiņa. No tā drona jābūt. Bet kā izsā debesu izpeldēt mākoni. Nu, man tur mākslas bildi sanāca. Ļoti smagi. Varēs ielikt arī Carnikavas mājaslapā, ja vajag. Paldies. Pa īpašo draudzīgo cenu. Matīs. Arī neielikt to video YouTube'ā. Tā man jāatnāk ciemos un jāpiespiež mani to izdarīt. Jā, mēs pārāk daudz darām. Es redzētu, daudzas lietas neesmu izdarījis šajā mēnesī un pagājušajā. Pagāju, tas no pagājušā gada tev jau sāk. Nu jā. Jā. Es varu tā kā apmaiņot piedāvāt vietu mājaslapai, jūs apmaiņot piedāvāt uz vienu vairāk taisīt pārdienas un piesaistīt cilvēku. Es domāju, ka mēs varētu, jo mums tagad ir paņemtas 6 laivas pastāvīgi. Un tā mēs kādu... tā arī Rīgā, Rīgas tomā izdarījāt. Mēs tad varbūt šeit priekus. Varētu nolikt automātisko pašapkalpošanās laivu izīrēšanas laika, punktu. Laika, arī. Rīga kaļķi. Mēs šie, ka tas ir izskans darbs vēl. Nē, nu viņš ir ar kamerām un ar gaņā, kad ar to tur... I mean, priekš šitā tirgus, tas būs revolucionāri. Jā, paskatās, var padomāt. Bet tavā ideja ir merits no tāda viedokļa, ka mūs tagad ir ādužu novads, kas nozīmē, ka teorētiski visas novads sākas pie Gaujas no Āņiem un beidzas jūrā. So teorētiski tu, ka Āņi iedzīvotājs var paņemt laivu un doties uz darbu ādužas vai Carnikavā. Tas būtu sweet. Tas ir basically par ko Nels visu laiku palīdz. Jā, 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 Nels ritīgi par to runā. Nu, tas sapnis būtu tās stendus salikt visur kā bolti skūterus, tad tu vari paņemt laivu un bliest, kur vajag, kas tā cits ir. Good, but that is revolutionary. Yep. You're gonna put a lot of people out of business. Oh, no. Which that's the world, good business is... Which is kinda not fun. Yeah. Have to start caring for my safety. Bet uz to pusi, tad mums jābūt tajā pusē, jo tas smukāk. Jā. Es labi nekatiesies un bārbelīt. Wow. Ko tie dosi? Bārbelīt? Kontakas. To Kristīna maciņš, ja? Nu jā, mums to saldēt izdāvinā, ja? Noži jau tur ir. Jā, jā. Bišķiņas pasteidās. Mēs tie ir mašķinīt. Jo pilno apiebrauca. Man liekas, ka viņi neiebrauca visās nišiņās. Es tā domāju, ka jā. Mati, kur tu skāti? Atra, Mati, es smuguras. Vai labs piemērs cilvēkiem? Tad es domāju, Lati. Es tagad gribēju, bet tikai šī tieši mainīja. Reāli izstāst kā ārzemēs. Jā, mums kā unreal. Taču labi, vai ne? Jā, tas ir labi. Ļoti, tas ir labs kriterijs. Diemžēl izstāst kā Latvijā nevienmēr ir kompliments. Nē, nē, izstāst, ka jūs nemākat tairēt, ka jūs santvarāt. Viss smukāk ir tā, ka... Viss smukāk ir tā, ka... Vainos, vainos, dabi. Viss smukāk ir tā, ka sinhroni arī ir dabi. Jā, sinhroni arī, jā. Nu, ļoti smuki. Es nofilmēšu arī. Un Andrei, kas 5 minūtes monstru pārbildā. Mēs tagad jau es filmēju. Teiktu, Jānis, kad tu vadoši, ka tā ir ērtes, ka tā bija jau,
Tur vēl šāns. Kur? Es nugrēstu. Pieskaņoju vestīti pie arī. Selfiju uztaisīju. Es uztaisīju selfiju. Un nomainīju pēc tam tādā vārā. Tā ir labi, tad bišķi tuvāk tajai salē vajadzētu. Okay. Ka mēs esam vieni paši tagāk tajā pusē. Tad jā. Gribu airēt, nevis māt. Jā, paldies. Es negribu peldēties, vēl nē. Visās tajās bildās tā sejas izteiksme tāda ir sāpju izteiksme. You know, I'm not used to smiling, so I apologize in advance. Nu, briežamies. Yeah, I'm going to go out.
kāpēc, no? Nu, es domāju, es pieeiriešu, kurāk. Wow! Es reāli biju pielidojis ar dronu, lai redzētu, vai te var ielaisties. Un dronā nebija. Kā nebija? Laikam viņš kaut kā bija vai nu leņķis nepareizais, un likās, tur rādījās, ka viss aizaudzis. Bet man tās, okay, fine, bet ir ļoti labi. Un vienīgais būtu jānes tālāk laivas. Tas gan. Nu, no mašīnas tālāk, ja? Bet vieta ir laba, jā. Viss lauka tāda, džunglis. Kaut kādam vienam cilvēkam būtu forši, tā grupai būtu. Oh, and one more fun fact, kad jūs pārbrauks vai garant un stabam, you're in private territory. Uz ūdens? Bet tu, nē, uz ūdens nevar būt. Kad es to tā ir atzīmēt. Ak, Dievs! Bet vai tad tavas likums nenosaka, ka ezvērts piedēr tikai tad, ja viss ir vienam privātu uzniekam? Jā, bet vai tavas likums akanto par to, kas notika 90. Viņš jau ir saistos arī uz lieku, ne? Es nezinu, bet kad es vēl šis ir private territory, varbūt ir kaut kā. Private ūdens? Jūs citiem liekam sakot tā zīme, tā saka, lai tu nekāp krastā. Tas jā, okay. Tas, kas minimāli, kas tev jāievēro. Tā ir saliņa, vai ne? Vai kas ir? Tā ir sala, uz kur atrodas mazais Dzirnezers, tā viņa sauc tā īpašana. Wow! Nu, mēs nekāpti noteikti. Jo arī dabas parkā ir vairāk īpašuma pie garezeriem. Jā. Tā kā privātie īpašumi, kas actually pieder cilvēkiem. Mm-hmm. Bet viņi neko nevar tiem īpašumiem darīt ar tā dabas aizsargājumā teritoriju. Jā, jā, tā ir. Viens nesen pārdevās. Tāda bija cena liela? Nē. Es neatceros cik. Tas laivu īpašnieks teikt. Nā, tiks man ir bērnīgs. Kur? Tur. Balts. Man liekas, ka jā, bet es tik labi neredzu. No, čo? Nē, baigi neredzu neko. Šie, ka tas ir gulbis? Tāda mīga, ka es nevaru nofokusēt. Nu, laikam. Vai kas cits varētu būt tāds balts? Thank you.
Uz kuras saliņas, tās ūmaņas salas varēja piestāt, ja? Nē, tie sidrats saliņas, bet tā ir tur. Ok. Nē, tur vienkārši pusdienu pauzi jātiek. Tas varētu būt. Uzmanīgi kaut kas ir. Tā mums ir lielo, tad mēs domāju, ka mēs varētu tiekāt pie jums redzēt. Ok. Ko es teicu? Tiekāt podziņu un tad runājam. Pašu podziņu, ko tu nospiedzi, ka nospiedzi tev, ka tāds runājam, kad es norāju. Labi, Kristap, es domāju, ka šitā tava grupa vēl nepaspēja iepazīties. Un mēs tikmēr atkal varam pagādāt uz priekšu un gaidīsim jūs atkal nākamajā saliņā no sērijas. Nu, tas ir mums tāds nāk normāli, ale... Es nezinu, es braucu šeit, jo man ir tā kā 95% tavas grupas, man nav tikai 10%. Oh. Jā, es saliņā. Bet visi nē, reku tās divas, lai jūs paņemsim vēl tam tālāk. Kāpēc? Es domāju, ka nevajag taisīt vēl pulsošanās, ne? Ir jau faini. Tā kā divas laimes. Tā nav saliņa. Kas tā nav? Tā nav tā saliņa, kur visās labiekārtos. Es domāju, ka labāk lielā pauzdēs. Un... Nopakiet, viņas nevarētu garām. Neko tās divas laivas sūdīja sēž, ja mums vēl divas laivas. Ja viņi grib paču, vai viņi paču, vai mēs tur laivas tieši tur. Jā, labi.
priekš, kur trīs laimes ir cilvēt un biet laimes. Elīna, laikam tur viņi. Kā tā ir? Mums ir grūta. Nu, laikas. Elīna bija mūsu grupā, Elīna. Elīna stumjās atpakaļ. O, jā, Elīna, tur būs smukāki, tie aizbrauks. Jā, es domāju, ka mēs laižam tālāk uz nākamo salu, jā, lai nav beigāt brūzmēšanās. Elīna, es tevi paņēmu trāciju no Jāņa. Ā, ok. No kā? Es no Jāņa. Es varu iedot trāciju. Ok, rekurs visiem. Es atceros kaut ko mēs. Tikko viņš teica, ja tu tieši no saplīgs, ka viens no jiem Mēs varam Jāņa rāci iedot. Nē, nē, es biju. Tev pietika, jā? Tev pietika. Ok, es neesmu. Tev bija tā kā tas tur, zinu, tā kā, like, tas... Es pamēģinu, es dabūju. Expectations were bigger. Es dabūju, ko man vajag. Pagaidu iepauzē, vēl. Bet tā kā izkārt runāt arī. Nu, es jau... Pielēc viņu šitajā pusē, vai ne? Šitajā? Jā, vai nav seja priekšā. Jā, nu es reāli varu runāt. Jā. Jā, pasmaidam. Smaidam, smaidam, smaidam. Andra. Mēs varētu sēt kaiken. Es tomēr to neliesam. Nice. Man bilde ir. Ok, dai. Elī, tā bija manējo. Ah, ok. Tad Krišāne, kas man tu bija. Mums nevajag vairs. Dīvas. Jums ir divas? Jā. Paldies. Tu gribi mums iedod divas. Paldies, jums ir divas rācijas? Nē. Nē, nē. Nē, jums nevajag divas. Jūs var tam jāna mērķināt. Mums vajag divas, mēs sarnāsim, mēs ir elīgas. Var iedod, tad tam jāna. Tas wide angles, take it. Jā, jā, spasīdāšu. Galvenais, kam ir rācija, pieaķēt klāt. Var ienot Elīnai rāciju, ka viņa iekrīt ūdenī, lai viņa... Tev ir rācija. Jā, tev ir jau rācija. Es iedevu. Ātri teica, ka tev nav. Ir gan. Es kā cits iedevu. Man liekas, es Elīnai nedevu, vai es tev iedevu rāciju. Es iedevu. Ā, kad es domāju... Jā, es atceros, tā kā bija tā kā divas meitenes. Man liekas, nu es iedevu meitenē kādā rācija. Es ko... Elīna still thinking she will not fall in the water. Elīna thinking she This is the moment before. Tad būs blinded Elīna. Tad būs blinded. Jā. Oh. Ah, Elīna ir full gear. Viņam ir rācija, viņam ir GoPro, viņam ir kamera. Mums ir Fusion 360 arī. Jā? Tuli būs. Oh my gosh, nopietni. Jā. Kuru laiku jūs dabūjāt? Es uzspinošu galvu un... Man liekas, tas bija joks. Mečārli. Mēs turpinam, jā, apkārt. Tā kā... So, es nezināju, kurā brīdī teiks, ka nebija šķirstīties. Kristīna ir Indija? Vai kilo? Vai labāk Indija? Kilo parāk. O, vēl es esmu. Kristīna, tu esi Indija. Es nevaru. Krāsu pa kreiso pusi. Nē, jūs počājies tā iepauzē. Mums mēs šo kreiso labo, bet tad ir pašu krāsu. Es jau nečukarēsim. Tikai vienvietīgajā kajakā brūkst. Mums tas jā. Ar vienvietīgu telti iekšu. Un vienvietīgu guļam maisu. Un lielākā dēļ guļam maisu. Izņemot raudzīšanu. Kamaru uzkādās.
Bildēs māja tikai prezidē. Bildēs māja tikai prezidē. Vai tu viņa māja? Fine. One day. We'll see. Ir baigi neskana, tur tehniski ir vieta, kad uztaisīt šortkata mošu, ka mums man jābrauc atkārtai salai, pamēģinam nočikot to. Tomēr to niedām tā kā tipa? Arbūziņš tik tā, izripināsies. Iebraucam to, ne? Varbūt tur jāieskrien riktīgi. Jā, Elīna, apgājies. Elīna, jūs ieskrienies riktīgi, tad jūs tiksiet cauri. Sure. Mātiņš, cauri. Oh, he's so cool. Nice shot. Arbūziņš. Arbūziņš pa priekšu. Arbūziņš ir līdz. Māju. Thank you.
savas pilās, tas sekojot maskas, un var tikt cauri, ka to savas aizmaguras, tas nāk, tā kā visi šoks, kas baigi kaut kas, tā kā visi ir daudz kreisi, izrāk to aplēst, tad ir cauri. You're the boss, or? Es visu šitiem dusmīgus. Gaidi mani jau ar kādu kultu kādu kādu. Bet nepārāk kādu. Shake and not stir, though. Keep your expectations low, but everything is possible, over.
Labs tempiņš, Jāni! Es būtu priecīgs, ja es varētu arī padreifēt nedaudz. Gan jau paspēsim vēl. Pa Gauju, ka brauks, tur nevajadzēs baigi ārēt. Vienīgais es nevaru saprast, kas ir šis mitrums, kas trīt no gaisa. Tā ir migla. Migla, jā. Ah, okay. Jo lietas nebija sagaidām. Tas nav lietas, tas ir smidzeklis. Jā. Es nolaidos ar dronu. Es nolaidos ar dronu, viņš viss pilēja. Jā, norasot. Nu kā jā. Tas arī būtu. Bet ja tu paceltos kādus 2 km augstumā, tu ieraudzīt arī sauli. Jā. Bet tad viņš būtu pilnīgi slāks. Gan. Bet tu atceries, ka šeit daudz skrien no fly zone. Jā, man tā aplikācijā rādās, tā virtuālā siena. Bet tūlumā ir liblauks un militārā bāze. Jā, es vakar nočikoju. Nē, DJI ir diezgan gudi uztaisīts. Vienkārši nevar aizlidot tālāk. Bet bāc, taisnum sirds. Pasties ir labi. Un tās apšūbējušās priedes arī. Šeit intrigi. Fenomenāli labi, fenomenāli. Ļoti skaisti. Būtu mums 500. Vienojies jau. Jā, parasti tev dīķos ar vardes, šeit tev ir putni, kas traisa plokni. Labi pie Elīna, ja tu dodā putni pie kā Elīna. Oji, tā pārā. Tā, šis manā salu vēl. Mātiņi, es tam gribam jūs uz to salu? Mēs citāsim citā saliņā, ale... Jā, Ulmaņa saliņa laikam. Cibas saliņa, ale... Cibas saliņa. Cibas saliņa. Jā, tev vajadzētu rāciju. Tā ir Cibas saliņa, ale... Pa salām runājot, leģenda tāda, ka, ja tu atropi uz salā, kur ir milzīgs mūrs, māja palina tāpat kā tur, tad tā ir mazā, tie mazie dzirnezeri. Ja tu atropi uz salā, kur ir būdiņi, skoliņi, galdiņi un tā tālāk, tā ir salā. Ja tu atropi uz salā, kurā ir tādas kā mājiņas, vai nu pamestas, vai nu ir nojauks, un tā ir pamati palikusi, tā ir vadoņu sala. O, es gribu atskries vadoņu salu tagad. Man sāk par vadoņu salu, viņi iesauca tā, tu pēc salu slavani, kur apmeklēja salu, lai tu tur noturēja svarīgi saplūti, nezinu par ko, bet tas bija vietējās ziņās tā kā reāli, ļoti, ļoti nopietnis. Reāli, to? Pasākums. Nu ir labi, ka viss ierakstās video. Viss ir pat nakti pie uguns, kur es vēl pavadīšu, kaut kas tam nebija. Vau, jātaisi filmu par to. O, Elīna! Jā, mūs izpildēja, ka grib tā kā uzstādīt milzību informāciju skaņu, ka te bija vadoņi savu un te bija vadoņi. Elīna, kur tu pelni? Ah, vārts! Elīna, tu nepareizi sagriezies. Tu uz nepareizo vajadzēja pretskatā. Nē, tas labi, tas labi. Nē, aire, aire, aire. Davīgi, davīgi, jā. Lati, jums tagad ir ātrāk. Ir jāmāk arī bildēties. Nav viegls darbiņš.
Pildēties? Jā. Visi domā, ka ir jāmāk fočēt, bet ir jāmāk arī bildēties, kā pozēt, kustēties. Sīgiņu uztaisīt. Man visvairāk fascinē. Tā pauza viņa tik nedabīga. Pieši tur aini, kurš tur aini? Divi metri, vai, vai? Aini. Viens aini. Divi metri, viens aini. Tad sanāk, ka jūs jau izbraucāt šo maršrutu vienreiz? Nē, nē, mēs jau apstījāmies. Ar draudu, jā? Ar manvīliem, ar bišķi. Nē, mēs nedrīkstam garēt brātiem maršrutu. Nedrīkst. Tas ir aizliegts. Tāds biedrības statūtos. Vai, lai mēs jau. Tikai cilvēki atvērs nav spontāni, ja tu atkārtam. Jā, nu vienīgi ir spontāni atkārtam. Oh. Nu, tas ir iedomājies, ka tu nobrauc vienreiz, un tad uzreiz vēlreiz. Jā, tā varētu. That's deep, also. Nē, es kāp. Agrāk ir vēl labi, lai viņš aplūda. Tā zīme? Jā, īstenībā. Kā vienkārši pa nakti piebrauc pieliet grozi. No vienas puses uz otru jāmatiem. Ļoti. Vā. Jā, Eliņ, pozē! Ļoti labi! Nē, tu vajag sēdēt. Mēs esam apgriežušies ezera pusiskajā daļā. Matī, kad mums ir ieplānots lodas pauze? Nākamā sala. Ok. Sergs, tur būs kaut kādu laipiņu, jā. Bet tu esi visvarās iestātīju šitajā salā. Nav tik traki, nav tik traki, jā. Man nevajag. I'm all good. Es vēl neesmu sācis kafīt, bet... Ok. Good part. Jau. Vieta par salām. Nu šiek, ka tur galā ir arī vēl viena sala, bet tos pats par Krievu salu. Un nu tās nekā nav. Līdz ar to es pēc uzmanīgi, kurā salā es nonāku. Tā kā tajā salā ugunis neizkāp. Nu, šeit vispār neko nebūs kurināt uguns, kur izņemot vienā vietā. Kur ugunis iekurināja, jo ugunis nevarēja pārkāpt likumu. Nē, Cārnikavā ir viena vieta, kur vismaz viena iestāde domā, ka bija izkurināt uguns, kur otra vairs netik pārliecināt. Tas priekšādā. Visi ierakstās video. Mēs šajā pašvaldībā ir problēma ar noteikumu saprašanu, līdz ar to domā, ka nekur nevar kurināt ugunskurus, bet vietas uzturētājs komunāls servis arī, ka tur var kurināt ugunskurus. Tu esi no šī apskritas, ka tu to zini, vai kā tu zini? Tā problēma, kas man jārisināt, mēs nevar atrisināt, ja mēs esam 25 tipas problēmas. Mums jau tikai tik tādīgi vajag. Sākot no tādām, kas ir jārisina valstī. Strādāt. Rūvots, Jānis. Diemžēl vai par laimi. Tā celīna reāli jau ir izaugusi, es viņu vairs nepazīstu. Jā, tā kā... Nu, jā. Kur palika mazā Elīna? Cik mēs kādu gadu neesam atvaļinājumi. Es nevaru doties pamatējumā par tādā gadījumā, kad atlapotās tīmā. Mēs man viens patumā. Ā, tikai? Jā. Man liekas, ka kādreiz trīs, bet... Nu, tad jau... Tas jau ļoti tuvāk. Tas ir... Es tuvāk trīs, nekā divi. Trīs ir labs. Es uzaugu ar momentu. Jā. No šitāda vecuma...
Nezinu, tu varētu būt jaunākais dalībnieks. Izņemot Marks, tā, Marks ir jaunākais? Nu, viņš sāka ķerties iedot. Ā, nu tad okay. Mēs tev varam iedot benefit of the doubt. Tā kā. Tātad sīkai, ka solkas tos? 24 km. Ah. 24 km. Yeah. Ah, tas jau bija ļoti sen, jā. Kā mazā Elīna varēja noiet 24 km? Jā. Kā nesam, kā tevi palaida? Tāpēc sākas atlaid, kā? Kā tevi vispār palaida uz to pārgājienu? Elīnas vecāki, it's a mystery, vienkārši. I don't know that. But in some places, it's like super tight. In some places, like... Like just go and die. Yeah, that's okay. That's fine. She will survive there, I guess. Maybe. Bet dzirdējuši kaut ko par jums, tā kā no kā jūs esat tajā studenta kādā apvienībā vai kaut kā? Jā, tā jā, būs. Vēl esā. Latvijas studenta apvienībā. Jā, no kā jūs. Okay, this will be good influence for little Elin. Yeah, she needs to be a student. She needs to be Latvian student. Students are cool. They do very nice things. Yes. Elin takes a gap year. Elin, yeah, I should probably devote my life to adventures, not studying. Look, Elin goes to a hike and then understand that studies is not everything in life. Maybe that's actually not nice. Yeah, it's nice to have a life. That's very thoughtful. There's this challenge in there. What did you do? It's got hungry, it's got my dad. Oh, yeah. Daži ļoti labi pilkčuri. Elijas, eko, I hope you made some photos with us too, or... Kurš? Elijas? Kas Elijas? Oh, you're so nice. It's the best when you take them and the people don't know it. Like, it's good, it's good. You want more? We don't know. There always can be more. I can order my driver. Oh! He's actually paddling! Is this a miracle? Hey! Oh! Working hard! Did you take his family in, like, custody? Feed them? Are you putting... Visu laikā mēs pietuvājamies, ka vienkārši uzreiz pēc pīdu. Hey, Linda, tagad ir pirmā! Almost! Oh, Elena! Yeah! He's racing! On the first one! Oh, there's another one! Put him up, like, Elias is back where he started. This is Elin photo, this is Abba Pusa. Double sandwich! No, sakoju, Elin no vienas puses un tagad nav otras. Vai var ir 3D modeli uztaisīt pēc savu? In the next meetup, how to make a kid in a career? Practical modeli. Four reference pictures. Jo, vai kura sala ir? Tā vai tā? Tā ir viena sala, bet vai tā ir tā, kur mēs iestājam? Tā ir Vadoņu sala, kas ir taisnība. Tā ir kura sala? Vadoņu! Tā ir īstā tad. Jā? Tā ir īstā? Jā, vienkārši es biju domājis, ka mēs... Tā ir Vadoņu sala. Tā nav Sidrapa saliņa. Jā. Tas bija Sidrapa saliņa. Kur ir Sidrapa saliņa? Sidrapa saliņa būs pa labi, mēs tēt. Mēs tur braucam, jā? Jā, jā. Mums ieteicas... Ja tu gribi, tu arī piestāt, bet mēs... Lielā pauze būs pa labi. Sidrapa saliņa esot the best, tāpēc, nu, viņa ir pa labi. Visu laiku ir... Elin,
Es vēl par nē, viena pārta ainā, es lieku priekšu. Vai kurš to teica? Šajā kajakā vai nu ir viens cilvēks, vai nu otrs? Ok, vai nu vainu, šeit vai. Jo tad jūs būtu pārāk ātri vienkārši. Jā, tas būtu vienkārši. Turbo, Krista, tu biji tā meita, nekas nemācīja lietot rāciju, ka Krista... Un šitā jāpacē, jā? Jā. Laime. Šī ir īsti fotogēniska foda. Laime tā, jā. No. Basically, viss strips, Jāni. Tagad mēs braucam pa labi, jā? Jā. Tā varētu būt, jā, bet mēs viņam piebrauksim ar likmiņu. Eko, eko, jūs zinat, ka jūs braucat uz nepareizā pusi, vai ne? Es viņam tik... Mēs ņemam lielāku līgumu, tāpēc jūs pēc pārāk no ģinu. You were warned. Mēs vienkārši ejam tā kā, mēs savācam, ja mēs izpildam visu līdz tie procentiem, tā kā tā kā tu spēlē, kur ir GTA, vai tie main storyline, un tu vari arī, tipā, Copy that is this is completionist as a side mission or so. Yep. like a normal playthrough, the Martin wants the toilet. No, we are not going. Elias playthrough, yes, no problem. Sometimes you have to make the side mission. Jūs tur izkāk, ka tur salas, tur ir lātis, tā kā... Matīs, ja jāvien ir labs to. Skaties, cik man maz. Nu, reāli, tu nav pusi. O, paties! Ejo, viņa āvi sāk ārē. Tas ir tā kā vēsturis notikums. Naba gali. Jā, viņa viņš apgāda. Ak, tad tāpēc jūs teicāt, ka jāģem papildu drēbes? Jā, jā, jā. Ir Elijas, viņš šļakstās. Ejo, bet tagad mainījusies situācija. Nekad, jā, tā kā... Kā kā krāstos laiku? Ja gribas toč zināt, tad tam Jānim jāpasaka, kur ir tā sala. Arī, mēs braucam, mēs sekojam mašutam. Nu jā, mēs būtībā labāk braugā kas, tas sanāk tāds, nu, smukāks mašutam. Tā ir tā sala. Viņi ir part of the trip? Tas, jā. Jā, jā, tas ir viņi, jā, tas ir apskats objekts. Tipo, viņi arī saņem šīs dzūras? Jā. Jā. Mēs braucam visu laiku pie krāsta un tad piestājam salās pa ceļam. Kur var? Kurās ir mēnesis piestājas? Mēs atvarēsim, jo mēs
Jā, uz savu redzēt iestāt. Nē, nu tu jūs smogā sali ar stoliņu un visu. Tā tur ir, ne? Jā, un kultu troši jau. Pasēdzi zemjē. A tas nevīdas privātības? Uzmanīgi privāti īpašams, dāl. Well, this is the fortress of the Gauja island. Wow! Diezgan iespējīgi. Un šī laiva ļoti grūti savaldāma. Jā. Viņa nav ļoti grūti. Vērtējot, viņa plāno uzbrukt... A, tas drīkst vispār? Nedrīkst. Tas ir privāti īpašums šo tehnikas. Jā, nu, viņam uriņfosas tiem. Diezgan laikam neizturām. Būtu jau tā, bet tas ir privāti īpašums. Viņam ir toilet break. Skatieties, lai nav kameras. Tā ir eksplorot. Eksplorot savu stulu, tas opcijas. Tik vēl, trenos arī, ka noteikti būs kajaks. Tu tāpēc zināji, ka tādi kajaki, ka tu nesam lūskomu, salocīt, un viņš ir vienmērtīgs kajaki. Viņš ir piekūšams, vai? Nē, salokām. Es skatījos video, kur bija kalīši, kas kaut kur Itālijā ir cauri vai pāri kajakoja. Ir tik interesanti. Tas nav tik traki, man liekas, lietot apkārējiem 300-400 eiro. Jā, un viņiem bija tā kā taktika, tur, kur... Un skaties better. Tā kā mēs tam tavu kajaku ielikt savā stendā. Jā. Oh, and you need it. Bet tikai viņš vēl tikai, ka Daugavs tur ir salons, tas nav izdevīgi. Nē, tev viņu reizes tur ir pēc tam. Man nav ar to viņu aizvēst. Pagaidām nav, ar riteni arī. Bet arī pat Daugavs. Bet jā, apēdētās Gintam tas šķiet smaka, nezinu, 400 maša lietot, tas nezinu. 300 metri. Skolā nāklājā. Skolā nāklājā. Piečeks. Zaļais kājās. Tas tās ļoti tā. Tas varētu nopirkt 300 kājok, jo tagad tas konkurss. Jā. Mēs varam parunāt ar Gintam. Man nevajag kājok. Pagaidām nē, jā. One day, one day. Jā. Vistabā vienkārši. Mēs esam nopirkt piksas. Bet šitās ir kokļāmas, tā vajag... Jā, kā šitās bikses, viņam kind of pat neiet sāru. Šitās nāks, bet ir... Tiksim mani, jā, ir tu arī par 20 eiro nopirktās lietas bikses. Vai mēs pat varam savējās pārdot. Bet priekš kā iekošanas ir tos. Šis ir lētas, ne, bet dārgas un smukas. Tā kā... Bet, ja es maksā, man liekas, ir atlaidi 130. Nē, nu, slabš dībens vai arī nesmukas bikses, tā kā... Un tas, ka viņas staipās, oh boy, tas ir tik forši. Mēs domājam vairāk haiki, ja mēs tā kā haikam. Mm-hmm. Tas būtu praktiski, bet haiku bikses nav ūdens izturīgi. Viņā var paņemt šeit un atvērt vaļā, un tur tā kā veidinās viss, ir tīk forši. Viņas ir dārgas, motī. Dārgas, bet tāpēc viņas labas. Dekatlonā ir. Tā kā tur ir pa 20 eiro. Nē, nu, pats galvenais, man liekas, haiking biksēm man jau ir āvēslēdzēji. Ar to nekīt laukā lietas, ka tu guli pamakā vai vēl kaut kur. Nu, vienkārši vajag pārčekot, pameklēt. Katrā cenu kategorijā kaut kas būs. Piecīgi. Piecīgi ir kompilāti. Grūti atpazīt konkrēti izmēru un krāsti. Vienkārši, zin kā bija, es nepirku bišķi lārdākas bikses. Es vienreiz nokritu un viņās izdegas caurumas. Es nokritu uz linoleju. Jā. Tu iedomāties? Jā, tur, jā, šitās ir tāds biezs, izturīgs audums. Ir tās plānās, vieglās. Nē, tā jau vēl vajag rūs. Un viņas izmantot arī visu cauru gadu, jo ziemā viņas tad uzvākties visu uz ābakiem, tāpēc nevajag geiterus. Bet geiteri paši par sevi maksāja, nu vajag 50-60 eiro. Kur tā atsūtas? Kā viņi var uztaisīt vienu, ko dara uz 6. Nūrēs galvā? Geiterus? Viņiem būtu jābūt ūdens drošiem tehniki. Jo redziņām apakšā tie geiteri, tas nozīmē, ka nekad nepaliek dubļājums apakšas, jo tur vienkārši nav audzīvs, tur apakšā ir tas ūdens, tas materiāls pilnībā. Tā kā tev bikstē nepaliek slapjas apakšiņas, kas reikam slapju vietu. Jūs šķiet no tā vieta? Es vienkārši padomāt, tā kā viņās iekāpst, tu nekad negribēs no viņām izkāpst. Bet ko es tev teiktu? Aizvirš ceļotāju, uzmēri, paskaties, kā tu viņās jūties. Viņas nav jāpērk uzreiz.
Vienkārši saprot. Elena, aiziet uz labu, nevaru izskalt lopu. Ok, ok. Bet tikā, nav izdevīgi izdot, kurā visumā nav ir biksēs. Tad, ja es tikā pārgājumā, es zinu, šogad iešu maz un tikā cipā. Es jūs valku katru dienu. Mēs jūs valkām ikdienā. Actually, es viena pāra novalkā ikdienā. Nē, pilnībā jau izdīva. Man liekas, ka vispējums būs daudz nestabilāks. Man liekas, zilējs ir nestabilāks. Es nezinu par zaļo, bet par zilo Kristaps teica toreiz. Nāviņš, ka viņam bija ļoti grūti. Zinā, zaļais viens ir stabilāk. Možu zaļais labāks, kā zilējs. Pavadīju visu vakardienu skatoties video, kā pareizi kajakot. Vāja? Vāja? Respekt. Ļoti labi, ļoti labi. Var just, var just. Good times. Nākamreiz instruktāžu tu varēs vadīt. Man ir augstura. Kayaking certifikātu kā gidu. Jā! Ļoti labi. Tu varētu. Ar zaļo laimu savu jāsti. Moši mēs pat varētu paņemt tev sezonu to zaļo kajaku priekš gidošanas. Jā, tu varētu vadāt grupas. Es domāju, ka nē, jo šitām var nebūt bruns arī visu. Nu, bet viņš jau nebūs. Bruns jau nepojīs. Tu jau būtu tīzla kādu vestumu, tad tikai... Nē, bet nu, es tagad arī brauc. Teicināt, es stabili. Nē, ir tagad. Ar Daugavā jau, nu, nē, tā kā kanālā vispār. Mēs šodien brauksim pa Gauju, mēs brauksim jūrā, tu redzēsi, kā tīvoties. Jā, jā, es zinu, es jau gatavojos morāli. Nezinu, es. Sakat, sagatavojos, bet morāli sagatavojos krist iekšā. Un arī fiziski, jo man ir trīs, kā jūs teicu, trīs pilni kompleti. Ļoti labi, divreiz ar iekšu. Es tā kā, man ņemt rezerves drēbes. Ai, Elīnei būs ļoti daudz rezerves drēbes, čil, viņa jau pietiks visiem. Super. Visā grupā. Nu, jā. Labi, jau uzliek kaut kas pozitīvs. Es gribu apstāties kaut kā. Mēs tūlīt jau piestājam, Rūpa. Tūlīt. Es domāju, ka pirms Gaujas vajadzētu uzvilkt kaut ko plānāku. Plānāku man ir otrādi. Es uzvilku plānāku, tik man jāaugstu. A, nē, tagad man mācīt. Es neērēmu bez cilcīt. A, boj! A, pats! Nopietni, paliek siltāk. Es domāju, ka mēs man paliek augstāk un augstāk. Nē, ļoti silti. Ja tu ūdens tev vai virsū, tad tev varētu tur jāaugst, ja kurā gadījumā? Nē, apakšā. Tā, rekur vajadzētu varēt tik stauri tur. Pa labi? Jā. Iežam pa labi. Elīna ir riktīgi samācījusies. Elīna vienkārši riktīgi neiet. Tas varētu būt svarīgi, kur tev soma atrodas kajakā, lai saprastu vadāns un stabi vai ne? Nē, tas vairāk ir uz tavu pašu balans. Bet nav tā kā aizmugļā, vai viss ir svarīgi? Nē, nu labāk ir likt aizmugļā, bet doesn't matter that much. Nu, man liekas, tā soma nav tik smaga. Jā, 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 noteikti nē. Es vienkārši vairāk ir stundu jautājumi, cik stundu es pa noērē. Ar laiku pieejies. Ok. Tev tā kā jākustās kopā ar kajaku, nevis tev kajakā, bet kajaks kustās ar tevi. Tā ir pareizi. YouTube copyright. Nebūs? You are back on the route. You are heading in the wrong direction. Oops! No, it's a lie, it's a lie. Telephone. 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 Telephone.
Roger, Roger. Paldies par ziņojumu, mēs izsūtam izlūkvienību. Oh, no. Kas notiek? Kas notiek? Pēc tam, kad notiks tavās dedīgās mantas. Tas bija joks, bet es pareizi sapratu tevi, es uzkāpu jumta. Jā. Kristaps ziņoja, ka viņš... Ai, kas tev airis otrādi pagriezts. Nē, šitā te izdevis, ka viņš tā te. Maz ašī, bet tā, lai tā apaļā daļa ir uz leju. Viss ir pareizi. Nu, iepriek bija otrādi. Viņam bija samēļ. Tu tā kā garā, īsākā malā apaļā. Heading in the wrong direction. Davai sacensības līdz siltiņam. 1, 2, 3, stāt. Mēs vienīgi sacenšamies. Mēs uzvarēsim. Oh! Aha! Mēs uzvarēsim. Mēs uzvarēsim. Pasaka, ka kā tiltiņš ir publisks. Ja tur ir žoks. Ja tur ir žoks, otrā tas ir tik nav publisks. Jāni, ja tur ir iespējams izkāpt, mēs varam nofototies uz tiltiņiem. Turbūt arī kaut kāda apsvešanās vietā. Vai arī nē? A, kur ir tā atpūtsies? Tur ir nākamā sala. Kur? Un tu katru reizi saki nā. Nu, rūs, bez rādīs. A, mīs šitā ir pareizā sala. Šitā maziņā, jā? Jā, redzi tur nojumi. Es redzu nojumi, jā. Tie jau mēs varam izkāpt un arī uzkāpt siltiņam. I mean, that's the right talent, šī ir sidrapa sala. Ļoti labi. Man ir prieks, ka esmu šeit beidot, es zinu, kā šī vieta izskatās dabā, nevis papīra. Mm.
Es? Jā, tik cauri, ja? Kas nav? Kas nav? Man tik cauri. Man cauri uz priekšu? Man tik cauri, jā. Man arī esi priekšu. Ah. Man liekas, piebraukt to bija no otras puses šis. No aizmūrīt to. Es kāpēju. Tur, kur tas karsts ir tilti. Arī? Vienīgi vai būt tu vai ne? Jā, jā, tu kā te rādījās. Apbrauks nāk. Tā redzēju, bet man liekas, tur bija vieta tikai vienai laivai, ne Jāni? Es to nevaru pateikt, es tikai pašlaik uz satelīta informācijas balstos. Tur nav vieta tikai vienai laivai? Bet, ja bet viena laiva, tad viņi var uzcelt augšu. Tā sala skatās uz pārējo Dzirnezeru, tur arī ir tā vieta, kur var... Jā. Nu, pamēģinu. What have we got to lose? You are about to leave the roof. The roof is 30 meters behind you. Zeltenie krokši. Bet tev nesasals kājas. The very famous, very yellow krokši. Pēc tam uzvalds zeķis. Slēgšu GoPro logo. Man vienu basta man ir. Jā.
lai tiltiņu iefilmē. That is a very good idea. Kur ir aips? Tev aips? Es tevi. Ok, ārā. Un tev jāpārceļ ar rokas. Es varu ar grotiņām. Ā, un vēl viena lieta, ko tu vari ieguglēt. Par airēšanu. Tagad? Nu, kad vēlies? Es pat neceņšos, es vienkārši... Ir oversteering. Es reāli iegrūšu tagad. Tas ir tas, ko tu dari. Tāpēc tev... Tāpēc tev laiva neiet dažkārt taisa. Dažkārt? Paņemšu arī mani. Jā. Ir ilgāks turis par pusstundu, par 45 minūtē. Līdz šajienai pirmā baterija bija liekas tajā vietā. Kad stundu tukši. Viņai vajadzētu stundu turēt vienai. Normāli. Paldies! Uzmani, uzmani! Matis varētu kairēt un aizt. Thank you.
attention, you are about to leave the reef. The reef is 30 meters behind you. You have left the reef. The reef is 50 meters to your right. Thank you.
Yeah.
dzīvnieciņš, kuram es neteiktu, tas varēja būt rūkšas. Okay, jo viņš ir gan ar rūkšsalīgs un man džēlis tik. Pietiekai tu šajā rūkšsalīgajā un saltnē. Thank you.
kur redzēt vieta. Thank you.
atceros, bija. Jo, šī tā ir tā. Tā, un tas ir tas pats čālis. Oh my god. Es atceros, te mēs uzkāpām, mums lika mazgāt visu šeit. Te mēs kāpām kokos. Jā, jā, tā ir tā vieta. Oh, un tur, kā var divreiz uzvēl. Un tur mēs gājām. Oh my god. Es vienkārši pilnīgi no tā skatu punktu neiedomājos. Oh my god. Un tas pats čālis, tad mums arī... Mums arī nepazīst. Viņš mums neatrādā. Bet tas bija cits čālis, man liekas. Nu, man liekas, viņi visi tajās mājās, viņiem ir tā komuna, un viņi viens viņš otrā tur blokas rūšu, ko tu jūs kustus. Teiksim, doks ir privāti īpašums, bet lai tu noteikti no privāti bet, īpašums. Bet iepriekš nebija. Iepriekš tas bija pagaidu kaut kādā. Pagaidu tā īstā viņiem. Ai, kopi, kad sprivāti iepriekš uz tavus joslus. Tavus joslus, tavus joslus. Jā, es atsušu tos kokus. Nav baigi gatavi. Mums jau vairs pitstopu nav, jā, mēs līdz galvu. Mēs piespējam novadu pētniecības centrā. Mazais, mazā, tur smuka vieta, mazā pauzīte būs. Tās rakstītas tik stilīgas, kur esi dabūjās? A, mēs vienkārši Google ierakstījām. Jā, nu. Lapijā nav pritādi. Jā, jo ir suņu veikalos, nu, dzīvnieku. Tur maksaiņas vēl 80 eiro. Šitiesi kaut kāds laivošanas veikals un tep 18. Mēs esam par visu reklāmu. Es man pirmo reizi noderēju. Jā. Vēl labi, mēs varam piebraukt ar malā. You have left the route. The route is 45 meters to your left. Oh,
Pabrauc uz priekšu, oh my god! Atrāk, atrāk! Oh, pasies Jānis atrāk par tevi ainēt! Wow, tik stilīgi! Jā, ok, bija smokā, ka tu biji priekšā mums. Jā, tur vairs nav smokā. Sorry, Eli! Not okay for you there. Jā, bro, sūr jāgrib bildi. Ūdens siltāks nekā. Yes? Tā varēs būt. Oh, man.
to leave the route, the route is 30 meters to your left. You have left the route, the route is 50 meters to your left.
The route is 30 meters to your left. You have left the route. The route is 30 meters to your left. You are back on the route. Attention, you are about to leave the route. The route is 30 meters to your right. You have left the route. The route is 45 meters to your right. Yeah.
10 gadiem materiāls. Jā, vir! Kā es šo viņu? Jā, vir! Viņš pasādēja, ej, nekielik, kā iek!
jāsaka sport modā un tad būtu īsti. Viņš fotografēja, viņš pazaudēja aerotu. Un mums vajadzēja atgriezties divreiz atkārt, lai tikai dabūtu aerotu. Tā tiesi dabu, jā. Es kočēju. Tā kā viņam aizķērās, viņš un es slīdēja ārā. Rūpīgi steigt, rūpīgi. Aiz jūs pieķērās, atdod. Dūr, iedomājies, kā būtu šīna? Maiks, tu ne tik airi, bet viņa pasaulē. Viņa visu sapdāvā. Es esmu vienkārši reiķiņam pūrstot. Ja Elīna iebrauc ar savu to lāpstu, jā? Vai tu reāli... Tā ir dead sentence. Paņem tu viņu atpakaļ, un tur būs vietāši galvas nokosts. Pasties atpakaļ, Kristen, un pasmaidi. Un Jāni. Jāni! Vai! Uz otru pusi skati! Skaties, tu labi! Jā! Jā! Oh, no! Kas bija? Mīklā, īdjā, bērīkā! Ak, mums tu arī šeit bija mīklā! Nākas! Ka paši stālē, tālākas, lai uz tik skati redzami! Oh my gosh! Un tad bija vienkārši tāds, tas kā pēdējā! Stīlēm aftu flipa kajaki tev nav! O, jā, tur paliek vēl trakāk. Sakim, lai pirmiem brauc atpakaļ. Agnese, es braucu atpakaļ. Lēnā, mierīgi. Es man neki sako viņiem. Tev vajadzētu... griezies, bet kad tu griezies, tad pārliecinoši, lai tu pēc iespējas esi vērtīgāk. Saimniecības centrā tomēr finišēsim šausmīgai viņi pieredzes jūrā, laikam tur straumas satiekās vai kas paigi draki šodien. Tas ir tas, kur mēs oriģināli bijām, tas slips, kur jāskiet. Jā, muzejs, novads pētniecības muzejs kaut kas tāds. Davai, jā, tur esi, čo. Kur viņi paliekās? Tā pirmā sēkļa, kad ir iebraucis, ir vienīgā
basically this time Lyra, basically our plan is, if you don't want any more photos, go to the place where the toy story was, going back it's on the right side, before it was on the left side, the big building that looked very old and was natural. And we will take some photos here in the mains if you want, and then we are going also with you over. Pēdējais, kas tur ir. Jā, zinu, zinu. Tā kā jūs četras laivas. Es tie mīļi, ir tieši pijam! Jā! Es jau, Agnes, es saku, Agnes, es saku, es domāju, ka jūs arī brauksiet atpakaļ. Es jau uzreiz sapratu, ka visi brauks atpakaļ. Viņi dabūja čuču tūda gūta trepi. A tu ne? Es ne. Thank you.
ja tev laiva jau sēž, viņa sēdēs arī, kad iesēdīsies ņem vērā. Bet nu pamēģini. The loop is 30 meters behind you. The loop is 35 meters to your left. Jāni! Samainās! Jāni! Labēj!
man nav spēku. Jā, jā, tā ir Kristīne. Man ir nogas. Nē, divvietīgajā var nē. Nē, nē. Lūtajā līdzīgī mazajā, kas priekšā. Nu redzēsim, jā, ja Jāris tiks, tad tiks. Mēs vīlašam divvietīgajā laivā. Tā ir mierīgi. Jāris teica līdz tam mazajam stūrītim. Es varu mēģināt pastāvīt. Pamēģin, jā. Pamēģin, jā. Nepārkulēs. Es teiktu, esmu tur rekords, jā, labi. Ja kas mēs samēģinām? Tā kā tevis pāzē, es nevaru saprast. Kaut ko jau es atbildēju. You are about to leave the loop. The loop is 30 meters behind you. The loop is 30 meters in front of you. You are back on the loop. The route is 35 meters to your right. Jā, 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 jā,
vajadzīgo, ja? Laivas bija pats par jūrā, ja? O, nē, mums tam jāsamāc laiva. Uz abām pusēm izstās vienādi, ja? Neviens nezinās, ka tur bija. Cik tūlu tu biji apgāsties, ja? Lai sasmelt ūdeni līdz augšanai. Man ir bilde, kur ūdens ir virs laimas malas. Jā, es tā kā, ka jau sēdžu ūdenī. Sēdžu ūdenī, bet. Bet es neieglēdzu. Nu, tieši tā. Bet redzi, labi, ka tev bija tas maciņš. Tev telefons tajā maciņā? Paldies! Es ceru, ka viņu aizvēru tajā mirklu. Nē, Tev ir ūdens drošais maisiņš, kur viņš nav aizmāk. Otēm tā arī dzīvi. The route is 35 meters to your left. Ai.
uz eju jūtu, ka esi vieglāk. Jāris, skaties, kā ārēja Kristīne. 50 jau priekšēt, tik ir jāizdien, lai ir kurtināt vietu. Vai arī tagad vairs nav viņa, var apmainīties atpakaļ, un tad Jānis jau tiks galā, ne? Nu, nē, lai Jāris... samaini divietīgi, Jāris. Kā tev ir ērtāk? Vai? Jā. Es domāju, ka Kristīne ejde. Kristīne vēl mājās gultā, turpina vicināt rosmas. Labi, ka ir plūde nāk iekšā, mums visu stumi. Jā. Jā. Tev auklu ir? Tieši šoreiz nepaņēmu. Es mazliet vienkārši iesiet iekšā un kā vilkus pareizo pusi. Arī var. Palīdz, ja? Ha? Laikam jau palīdz, ne? Tā, tie ir kursam. Tādā ziņā, ka vismaz laivu kurs. Tiktu, jā. Tā nav baigi tālu, jā. Bet arī man nav vietu auklus somā. Cik ir kliki? Kādi divi? 3 mašmā. 2 cīs pēc straumi. Bet tāpēc straumi jau mēs dzīvēm parēc. Atceļas mājas, tādas višiņi... Tu domā tās mājas, un tas bija lielais doks tā kā koka? Tas nē, bija... tās nē, tas jau bija ļoti tā. Bija tāda kreisā pusē tāda pelēcīga latvijas kēka. Ar domātajā muzejā? Jā, muzejā. Jā, muzejā. Oh, ok. Tur tas muzejā. Kur bija opcija apstāties? Jā, beigšu, bet pareizā pusē kums. Man viņa ir... Nā, slikšīt, jā. Jā. Nē, zin, kā, ja būtu visiem kompus un visi zinām, tā navigācija, tā orientētis, kas viņus mierīgi varētu. Jā, jā. Bet tas nav visiem, ja kādā diģē pazūt, vienmēr zin, ko teiksim, būs tev vienkārši peldēt un mieris. Un, protams, vēl tas variens, ka tam svārtu man vienkārši piepildīt laivu. Jā, tā kā nav jūra, jūra. Cietā, jā. Bet nākamajā es ņemšu līdz rupors, tomēr. Jā, noteikti. Ar jūs kaikiem, ja visiem būtu šosiem, varbūt spēlēt mēģināt. Nē, ar beginneriem, tad bija beginneri. Tā, tad bija beginneri. Beginneri kā uzmā. Matija, beginneri. Es pareizi braucu. Sorry. Šķiet, ka nav tīrīt pārīro. Es tīt jūs ej. Šķiet, uzlaiz diks. Sorry. Es pēc tava. Es pēc jūs grimstie. Es pēc tava. Es jūs grimstie. O, no. Ļoti vārgs. Jā, viņa bija vienīgā sausā vieta, viņa bija bīkses. Kati! Viņš uzmaina viņam bīkses. Kati, es mēģināju noskalot laivu un tāpēc bīkses, lai bīkses. Jā! Zini, cik man bija bīta, ka tev nekā nav, lai tu kopis čaisti bīkses un viss? Tā kā Kristīne. Jā, Kristīne vienkārši vildis pāri pārgā. Trīs reizes pēc kādas nopas pār. Tas bija Kristīnes pasūtījums. Atrebība no... Jūs grimstie! Labi, divi, jā. Labi, jā, jā. Es jau esmu slēpšu telefons, man būs noslīcis. Tomiem viņu priekšu. Veikur ar šitā ir. Tomēr viņš bija tūmā samīts, jums nav? Kaut kur ir, bet es tev domāju. Tikai es jādu zaizmu līdz tūmā. Pataisnāk. Šeit.
Nu, tā kā mēs nevarēsim to vēl. Tā kā, nu tā kā,
jūs jāatcerām jūs slikti. Jā, jā, mēs esam. Ja būtu tā, kur atstāt, es vēl mēģinu. Redzēt tur, kur izkāpa laukā. Thank you.
Thank you.
10, count off. I'll suffer a long Jerry Reed cooked hazelwood chicken tonight. Would you tell me when? Now. Been out doing what we had to do, now we've got it together again. Been out doing what we had to do, now we've got it together again. For a girl named Sue. Oh, I've been doing what my daddy told me to. You better. Been out doing what we had to do. Now we got it together again. Been out doing what we had to do. Now we got it together again. Been out doing what we had to do. Now we got it together again. Guess what? Together again. Then I'll do what we had to do. Now we got it together again. Well, it's about, well, folks, it's about end of the album time. It's wish time. You've been such a good girl on the album and everything else, and sang the song that didn't throw many rocks or anything like that. You are back on the route. You get some wishes. You want some wishes? Uh-huh. What do you want to wish you? I wish you tune your guitar. Next album. Next album. Yeah. Okay. Yeah. Okay. Then I wish we can do another album. That's kind of my way. I wish that whoever it is up there in the big guitar land in the sky, it
give Howdy Doody back to the people. I miss Howdy Doody. I do too. I remember him. Say a little Howdy Doody. It's Howdy Doody time. It's Howdy Doody time. That's good. I like Howdy Doody. You know what I wish? What? I wish that, that we quit getting so old. Tisk, tisk, tisk. We're the oldest. No, I won't even say it. Teeny bopper? Yeah. In the world? Mm-hmm. 72? 72? Yeah. No, that's the next hour. No, if you add us together. Oh, how old are you? Huh? How old are you? Well, time is about, I'll be 42. 42? Right. And I'm 30. Right. That's 72, any way you add it up. I think that's awful. It's good. That's good? You know what? Yeah. Any other wishes? Wishes? Babies. Want some babies? Mm-hmm. You have two of them. Yeah, I have two. I want some. Baby cousin. You are heading in the wrong direction. Yeah, Mark and Debbie. Yeah. Pretty John. Pretty. Yeah. And any other? I wish everybody would be quiet and nice. Yeah. And don't throw rocks. Yeah. And don't feel dumb. Right. And come home safe. Right. Because we miss you. Yeah. You are back on the route. Nancy? Hmm? Are we through? Mm-hmm. Can I go back to Sweden? Oh, all right, partner. Bye. Hey, Doe. Turn around and she'll be standing there. What's that telling? I wonder how she'll look. Huh? How she'll what's that telling? What she'll say. Okay. I know what I'll say. I think I'll write a Mēs glābām, tagad nevēlas maš, ne? Mēs skrāpēs visus. Jānis tur izskata, viņš neizskata, bet viņš netika atpakaļ vairs. Viņš doma. Longer. I didn't want to move like your back on.
Turpini rakstīt, jā, patreiz. Jā, es paļāju slēdzu. Anna, tu izslēdzi GoPro. Izskatās, ka mirgo vēl. Nu, tevi arī jānofilmē. Saka cilvēki, jautājas, kas te beigās, nu, kur te ginci? Ar ko viss beidzās? Vienāca viens bārdainis, bet aizdzina viss projām. Šitas baigi labs īstenībā. Tu kādreiz sūtīji to footage, ko viņš ņem lokā? Nē. Stojas